palikām pie pēdējā, kā saka, kontrola punkta, kas ir, kur vēl ir Krievijas armijas robežsargi stāv. Un pietusēja klāt vien džeks ar moci, nu, principā tuvietis, tā varētu teikt, kurš ieskapēja mums Krievu džeku, ģimu, Dmitriju no Krasnojarskas, kurš ar moci gribēja izbraukt to pašu maršrutu, ko mēs. Par cik tur ir tāda ļoti slidena situācija ar tiem vietējiem pilsoņiem, tad viņš mums nāca līdzi kolonā. Nu, tas tāds interesants cilvēks bija, kas arī ļoti daudz ir ceļojis ar moci tieši pa Mongoliju, vispār pa Krieviju. Viņš pastāstīja savu pieredzi, izstāstīja. Viņš daudz mums izstāstīja par, cik nu varētu daudz, par šīm tautām un to, kādas ir viņu atšķirības. Daudz izstāstīja par jakiem. Jaki, да. Это яки. Да, тюркские. То есть вот эти вот монголы, буряты их выращивают. Но называют их сарлыки. Да, это местное название. Яки. Местная порода. Окей. Купили язык очень вкусный. Он салом проложен. Нулевая салка есть. Но мне как все засмеялись. Они не едят, они купили салом. Их так много, что они не купили. А мы едим. Еще только язык. Redzam, ka viņam ir milzīga spalva, tad ir kūtīgi diez vai kāds viņu pa ziemu tur, tad viņš ir pieradis pie šiem skarbajiem apstākļiem un šitādu spalvu izaudzēt. Ziemā viņam vajadzētu būt silti vispār. Man tikai liekas, ka Jānis vienā brīdī dabūs pakaļāt savus ragus, tos jāragus. Jo viņš sāk uzvilkties. Nu, saprot, pasties, viņš vakal pagriezās pret Jānu, viņš tāds dusmīgs paliek tur. Jo tas jākas sāk uzvilkties, cik tad ilgi šitie baltādainie uz mani. Nē, viņš mierīgi gramo zāli, reku, redzi? Nē, nu labi, bet īstenībā tas ir, es arī esmu, nekad dzīvē nebija redzējis tāds. Man liekas, mums pat Rīgā zoologiskajā, nu? No, no. Šāds jakamāns. Nē, nu īstenībā varbūt sniegt cilvēks, tikai tāds savādāk vietējais sniegt cilvēks. Principā jau. Viss maršruts, ko mēs braucām gar Mongolijas robežu un augšā kalnu pārējais un viss tas, ko mēs esam redzējuši, tur bija ārkārtīgi skaisti un, kā jau es teicu, līdz šim nekas tāds nebija redzēts. Tāpat savaļas, govis, jaki un ai, tas viss, kas ganījās apkārt, arī bija tāds ļoti savdabīgs skats, kur tu redzi, ka ir stepe un milzīgi ganāmpulka, ko principā neviens nepieskata. Nu, pēc tam mēs redzējām, jā, bija kaut kādi gani ar zirgiem, bet, nu, govis staigā pa ceļu, pa pilsētām, nu, arī tā brīvā dabā viss staigā, kā mēs noskaidrojam šeit uz vietas, viņas pa kalniem brīvi pārvietojās. Nevar īsti pierast pie tādiem kāpumiem augšā lejā, visu laiku tāds kņudoņa vēderā. Tādā inčīgi, bet nu šitas skats ir vienkārši par rubli, pat 1000 rubļiem, pat vairāk. Tās vietas visas. Kas ir redzēts, apskatīts, tas nav nesaliekās daļa tam, ka tu dzīvojot Latvijā. Nu, ko tu esi redzējis? Nu, no plašumiem. Mums ir tik, cik ir tas plašums, aizbrauc uz kādu pļauvu, braucot uz Ventspili. Redzi, cik tālu var redzēt, vai aizbrauc uz otru galu, kur ir gaiziņš, kur tu uzkāp un pastēst. Nu, jā, meži. A šitam iebrauc plaknē, bedrē, teiksim tā, starp kalniem, un vienkārši tas attālums līdz tiem kalniem liekas tepat, bet īstenībā tie ir 20-30 kilometri, ja, tas tā nelīmējās, jo kalna augstums jau arī, kā kurā vietā, pat līdz tiem entajiem tūkstošiem, ja, tas, kas vispār galvā nekrāmējās. Smuki. Viss, nu, tu jau pasties, mums vēl laiks atkal šogad atkal laiks ir lutinājis. Ko es domāju? Es domāju, no kurienes tek tas ūdens, no kurienes tas ūdens tek, no kurienes... Šeit ir tiešām, es to pašu, ko vakar teikšu, šeit ir ļoti skaistas sajūtas. Nevis labas, bet tādas, kas ir, es nezinu, kaistās. Es jāsmaidīju laikam, kad to saka. Ne par ko nedomājas taču īsti. Maršruta sastādīšana reāli notika tā, ka paņēma Google programmu. Pievalc, kur vairāk ir vietas, kur ir bildes. Sāstās bildes skatīties un vienkārši sēdi un pie datora un skaties, vai ir mašīnas sliedes vai nav. Sliedes var atrast daudz un tas ir reizēm arī ļoti apgrūtinoši, jo tu iebrauc stepē un ceļa aiziet uz visām pusēm un, teiksim, nevar saprast, uz kuru vietu aizvedīs. Vēl ir pa momentam Garminam pazūd satelīti. Uztveršanās, teiksim, navigatoram tipu, un tad sākās visādi brīnumi, grozīšanās un pakstīšanās.
ir tā, ka tiklīdz paliek šeit kaut kur nelīdzenas ceļš, tā uzreiz vietēji izdara tā, ka paņem drusku pa labi vienu sliedu un mačī tikai uz priekšu. Bet, nu, ar laiku jau pie visa pierod un gala rezultātā ir tā, ka ir 5 vai 6 ceļi un ir, teiksim, tālumā tev skaidrs, ka tev ir jābūt kaut kādā, teiksim, starp ielējā jāizbrauc cauri, tas skaidrs, ka tie visi 8 vai 5 ceļi satiksies vienā punktā. Un tā arī brauc. Paldies Dievam, ka mēs nezinājām, kas tur varēja mūs sagaidīt un ka mēs veiksmīgi tikām cauri tam visam ceļam. Vieglas viņš nebija. Un gan jau, ka tur arī kaut kas tāds nospēlēja, ka mēs tomēr tikām cauri tam, tiem robežu punktiem. Jo savādāk mēs, man liekas, netiktu tālāk neapskatītos tās smukās vietas. Un tā kā beigās pateica, ka tur varēja sanākt kaut kādas sliktas lietas, tad bija tā kā bija. Tev kaut kas tāds varbūt ir blakus stāvējis un tā kā pasargājis. Rakstīts, ka šai nepiedrošām personām bez Ros Prirodnadzor atļaujas vai arī no tiešas atļaujas no parka administrācijas puses atrasties šajā liegumā ir aizliegts. Un tas, ka tas ir šis tā liegums vai rezervāts, ir iekļauts UNESCO dabas mantojumu sarakstā vispasaules. Jā. Tas, ko mēs tikai šķērsojam. Arī kur mēs pa nakti gulējām, tas pasveidīja. Jā. Acīm redzot, realitātē nosacījumi ir mīkstāki nekā uz šīs te. Šis izstāsts kaut kāds jau 90. Gada, varbūt pat vecāks. Tiku Jank? Mēs arī peldējāmies neatrāk. Pat 2014. Pietam vēl. Varētu saprast, kas tas pa gadu. Šeit ir minēts, ka pēc uzziņām varētu vērsties. Pajero Spro 2014 Maskvā, acīm redzot, ir tas kontakts. Tur var pastīties, kā ir atpūtušies šie cilvēki. Kādas 200 pudeles stikla šņabi. Skaisti! Mēs esam reku Koša Gača pilsētā, palikām pa nakti. Tad servisa darboņi mums prasīja, kur mēs esam vazājušies. Mēs izstāstījām, ka esam braukuši par Mongolijas robežu, Buguzun, kalnu pārēju. Šiem mums tā starp citu uzprasa, jūs, tipa, uz jums neviens nešāva. Es saku, ka koms misli, tipa. Šie saka, tad tie tuvieši šaudās, ja viņiem šitādi džipiem ir, vai kas braukā, teiksim, ekspedīcijas mīļākā lieta. Viņi respektīvi šaujot, viņiem pat stabi izraisot dusmas. Tā kā, šie teica, ka mums ļoti, ļoti ir paveicies, ka mums neviens nav šāvis ar karabīnēm virsū, un ka mēs esam izbraukuši bez kaut kādiem sūdiem cauri tieši to maršrutu, jo tas ir ļoti bīstams. Un tas arī vakar pierādījās, kad mums tas piestās, tas no Krasnierskas Krievu motociklis ķima klāt, kurš arī ļoti baidījās. To šodienas plāns braucam sametināt izpūtēju, kas ir atkritis nost daļā, un braucam uz ledāju. Ledājs, cik es saprotu, ir šeit. Ledājs Aktru. Šeit tātad Aktru ir Ļedņika Baļšoja Aktru un Ļedņika Maļiņkija Aktru. Mums ir doma, ka mēs varētu kaut kādā veidā tikt pa šo ceļu līdz glābai bāzai, kas ir šeit, un tad tālāk, ka kaiņām aiziet līdz pašam ledājam. Izdosies. Nu, šodien tas ir obligāti jāizdara. Gan jau, ka viss izdosies, gan jau, ka viss būs kārtībā. Maršruts ir smags, it kā attālums nav šausmīgi liels, bet, kā vietējie teica un kā Jāņa draugi teica, tad maršruts ir braucams 6-7 stundas. Nu, skatīsimies, kā mums ies. Tas ir foķēts.
Kā tu var dabūt? Kā? Tuvāk tikai pieejot, pagad? Pieejot, jā. Tad zini, kur viņš ir skaties? Nu, ķipa, gribam uzstādīt kā emblēmā, atradām koku. Kas ir mūsu emblēmā, gribam ar GVM uztaisīt tieši tādu pašu bildi ar visiem dalībniekiem. Vai būtu koks ir tas pats, jā, vai novalst tā galva? Jā, simplant stopu dova. Jāni, kaut kur no šeit. To 107 metri augstākam bobikiem nav iespējams uzbraukt. Tālāk ir tikai tā, ka uz diviem ledājiem lielais mazais ar turu. Es uzskatu, ka jau uz doto brīdi pasākums izdevies. Tiksim, kaut arī šitas pats brauciens šodien, tad bezceļa ziņā arī smuki īsi, konkrēti. 6 km ehēdi, skaista, solīga bezceļa. Bija grūts brauciens augšā, bija sarežģīts, pamācošs un tā tālāk, bet viss kārtībā uzbraucām. Visas bailes pārvarētas. Skatās, ka kolhozs liels. Likās, ka te tomēr būs mazāk tās, teiksim, cilvēku populācijas, bet baigi izskatās, ka tā pat riktīga vieta nevar atrast trim bobekiem. Baigi ir piebraukuši daudz. Tā kā socializēšanās atkal sanāks. Nav tā kā gribētos, kā bija dažas naktis, kad uzbraucām uz Sunduka un vieni paši, kā karaļi dzīvoja. Te tomēr braukā vietējie takši, urāli, bobeki un notiek. Ļoti liela kustība, haivies. Mēs rītā ir doma iet, tur aiz muguras ir kalna augšā ezers, gar ledāja malu, it kā 800 metru kāpums uz augšu un 3 stundas gājiens ar kājām. Nu, tas ir 3 stundas droši vien sagatavotiem cilvēkiem, mums varētu būt vienā virzienā, jā. Un mums varētu būt nedaudz ilgāk tās 3 stundas, bet nu, no rīta sāksim, droši vien vakarā būsim apakaļ, cerams. Jāsim telts, sarežģītos apkārtļos, salīdzinoši. Iedurt mietiņu nevarēs nekur, būs jāatsien pret kokiem. Pirmie, redzēji? Pirmie, divas minūtes, gatavi. Aha, apsties, ielai tur vēl mokāk. Bet tā vispār forši galvenais, ka ir ūdens blakus. Eģi, lietas sakais. Nu nekas, tas nav liesas kaut kāds. Tūlīt, kā žahņietiekai. Iesēdies tu tajā sliktajā krēstā. Nu, redz, puiši jau saka, ka būs lietas, bet tas tikai ir ekspedīcija bez lietus, ir puse ekspedīcija. Ja? Būtu vēl labāk, ja būtu sniegs un pērkons, vētra. Un, nu, redzēt, visam tiksim pāri, kā saka. Dzīvosim stundu pa stundai. Kaut kas nav. Kā 2000 tā sākās brīnumi. Kā zem, tā bišķi vieglāk paliek. Nekas, gan jau, ka rīt būs brīvdiena, izdzīvosies, gan jau, ka pieradīs. Rīt jau jākāpja augstāk būs, tad vispār, es nezinu, mašu kuņķis jāatstāja te telšu pilsētiņā. Lai viņš patpūšās bišķi. Izvēlējāmies šodien kā pamat garšvielu Provansas zālītes. Nu, ceļu tā. Nu, kā pamat garšvēl. Jā, kā zālītes vienmēr. Kā pamat garšvēl, bet asumu piedos gunčs sagādātā Kaukāza asā sērija.
Un aģika dedzināšanā. Tas ir, lai kuņķis strādā, vajag atsvars. Un mums dēļ augstuma ir atsevišķiem komandas biedriem sākšās problēmas ar kuņķa darbību, tāpēc ģaršvielis ir pat ieteicams. Tā, un bez 3 km sanāk 7000 km no Madonas līdz šeit nobraukt. Ā, paga, bet tajā mēs sanāk, esam vairāk nobraukt. Jo mēs jau no Rīgas braucām, līdz Madonai, cik tur sanāk kaut kādu vēl 160 līdz tam krustojumam vismaz. Tā kā mēs esam 7 jau pār norulējuši. Tad ejam. Ja? Dodamies, laižamies. Tad jau redzēt. Šodien ir 15. Datums katoļiem vieni no lielākajiem svētkiem Marijas debesbraukšanas dienā. Es tā kā kristīts katolis, tad es drusciti par visiem no rīta puses palūdzos. Skaļi neklusībā, to jau nav nozīme, cik skaļi to lūdzu, bet es domāju, viss izdosies šodien, mums palīdzēs. Pirmais kilometrs pievarēts. Esam staigājuši gan pa vienkārši zemi, pa sūnām, pa upītēm, pa lieliem akmeņiem. Jā, teiksim, šis kilometrs jau mums ir dāvājis dažādas virsmas. Bija iespēja pārbaudīt ekipējumu, jā, zābakus. Komanda aiziet jau pa citu. Jāsteidzas. Laižamies. Pats galvenais ir savā ritmā iet, jā, un turēt savu ritmu un normāli elpot, normāli dzert, jā, domāt normālas domas, jā, nekur nav jāskrien, jā, nav jāskatās, o, re, kur viņš iet tagad, kā es atpalikšu, jā, nedrīkst tā darīt. Ir jātur savus ritmus, jo mēs diezgan strauji kāpsim un mēs dzīvojam zemienē, jā, un katram savādāk var izpausties šī augstuma atšķirība, jā, tā delta augstuma. Kā vairāk es jūtu augstuma maiņu, tas, man liekas, man bija grūtāk nekā stundas. Kaut kā mans ķermenis, paldies Dievam, beidzot ir aklimatizējies pēc 3-4 dienām, kur pirmās bija pagrūtas. Man liekas, pats labākais bija, kas man aklimatizēja, tas bija, ka mēs uzkāpam augšā tajā Arktru ledājā. Jā. Pirmā kalnā kāpšanas pieredze. Augstākais es esmu bijis 10 000 ar lidmašīnu lidojot. Ar kājām uzkāpjot, 6. Stāvs maksimums. Bet tā kā tagad tikai mēs kā kalnu kazas staigājam, jo visu laiku bijis uzstādījums, mums taču ir džips. Ar džipu mēs varam piebraukt, cik tuvu vien varam. Figu. Šajā gadījumā tas pilnīgi bija, ir pazudis. Bišķiņ smagi. Neesam pieraduši pie tādas fiziskās slodzes. Gaiss trūkst, bišķiņ. Un nogurums ātrāk nāk virsū. Bet vajag aiziet līdz galam. Nav pārāk tālu, ka turēs muguras ledājas. Jā, šogad mums tās fiskuļa privēti ir. Savā dzīvē neesu tik daudz kāpelējis un steigājis, kā kalnāzis. Nu, ir drusku pārbaudījums. Mums jau lielākajiem pēc masas mūsu guņš ir tā drusku skarbāk. Mums tie liekie kilogrami tomēr ir jāsteig pa šurpu turpu. Nav tā kā daži labi, mums tie, kas saka, tievās ķiloviņas, kas tur augšām žiklējā, šiem pat grūti iet. Bet nu, mēs mēģinām turēt līdzi. Bet nu, īstenībā savā ziņā tas arī ir skaisti, kad, nu, kad var pasteigāties un tomēr pabaudīt to dabu. Jo, nu, ja jau visur varētu ar mašīnu piebraukt, jau tas atkal būtu standarta, teiksim, kaut kāds turisma maršruts, kur būtu arī priekšā kuku muku, tur piebraukušie žiguli vai ir tojieto, un, nu, nebūtu tur, kā saka, vairāk tā pievienotās vērtības, kā gudri saka, daži labi. Nu, teiksim tā, jāpiespiež. Nu, bišķi jāpiespiežās, viss jau ir tikai galvā. Ja tu gribi tur uzkāpt, tad arī uzkāps. Nu, nav nekāds kreņķis, nav jau arī tā, kad ir tizls vai kāds. Uzkāpt jau uzkāps. Uzkāp arī, bija smuki. Augšā, kad tu vēl vienreiz būsi. Ja tu esi atbrauc tik tālu, tad ir vien jāizdara tas, ko gribētās. Ir 3 000, nu. Tur augšā ir. Ja vajag, var iet tur vai kur. Kur? Tur nebūs. Tur būs, jā. 10 metri jākārt. Točne? Bļiet, skaties. Nē, 110. O, jāsim, 10. Oh. Tas...
Nē, pa vidu bija smagāk, viņš tās pašas beigas jau bija tā, ka tu zini, ka tu pat netālu tas ir, un tad tas mērķis ir tik tu, tad kāp, neskatoties to, ka nav elpas grūti kāpt, kājas sāp un viss pareizi. Bet ir skaisti, ir tā vērts. Tagad jāatelpojas, jāpēda, jāuzkarē spēku, un tu jādomā, kā tiksim lejā. Es droši vien, ka būs smagāk, nekā mēs kāpām augšā. Kad brauksim atpakaļ, tad tā kā jau būs jau grūti un būs baigs nogurums, tad atcerēsimies, ot tur bija skaisti, un tad moš atlaidīs. Ezers saucās Zilais ezers. Ūdens pilnīgi tāds zili, necaurspīdīgs. Nekāda nozīme viņam droši vien nav, bet vienkārši, nu, tas bija tāds gala mērķis, ko mēs izvēlējāmies uzkāpt, jo var kāpt rekturā laukšā kalnā, kur ir taciņa, kur ir skatu laukums, lai ledā apskatītos, nezinu. Ja mēs pasēdēsim tikai ilgāk laiku, uzkrāsim spēkus, varbūt aiziesim, bet šobrīd kaut kā baigi bažas māc, ka neaiziesim. Nebūs tik daudz spēka. Vēl 6,5 km vēl jākāp lejā, tā kā. Būs vēl kāds 3 stundas, lai nokāptu. Redzēs, kā guņš, cik tā būs ticis. Uz aktru Zilo ezeru nu, neaizgāju, diemžēl. Nu, kā lai pasaka. Nu, aprunājos ar tiem diviem, tur tad ne diviem, bet tur bija tādi trīs tādi. Nezinu, kas viņi tā kā tēli, tā kā akmenis tādi, nezinu, viedie laikam, ja, un nu, tur bija tāds dažādās krāsās, viņi bija tas tumšākais, teica, varbūt labāk neeja tālāk. Un es pieņēmu lēmumu un griezos atpakaļ, nu, citi aizgāja līdz ledājiem. Maz jau man tur bija patiesībā palicis, bet, nu, varbūt, ka šis lēmums arī bija pareizākais. Bet kopumā ņemot fiziski tas tā patās, nu, tā slodze jau bija nopietna. Kaut kādus nepilnus 500 metrus līmeņu starpību es pievārēju tajā dienā. Tā ledājs tas bija vienkārši kaut kas neiedomājams. Kur tāda masa var sakrāties kalnos? Edža, tas ja vēl līs lietas, viņš varētu nokrist? Tas ledus neizpūst iespējams jau 10 tūkstoši gadus. Pilnīgi. Varbūt 100 tūkstoši gadus. Varbūt viņš tā kā mūžīgs. Vasars šeit neuzsils tik ļoti, lai viņš vispār varētu izpūst. Paldies par informāciju. Spraltē bija daudz dzirdēts, daudz lasīts. Gan mistiskos, mitoloģiskos un dažādos tādos raidījumos, gan arī grāmatās par dabas skaistumu. Un tad mēs ar Jāni runājam, ka varētu izvēlēties Altai kā nākošo ekspedīcijas galamērķi. Un tā arī izdomājam. Protams, ar dažādiem riska faktoriem, ar to, ka bija iespēja, ka mēs vīzes varam nedabūt, ar to, ka tas ir mēnesis, kas ir prom no mājām un no visiem darbiem, no visas ikdienas. Bet tā mēs salasījāmies un redz, ka mēs šeit esam. Un es domāju, ka viss ir ļoti priecīgi un viss ir ļoti laimīgi, ka mēs esam izrāvušies līdz šajienai. Thank you.
teiksim tā, man nepatīk atrasties ezera vidū, zinot to, ka motors nedarbojās, zinot to, ka otrajā laivā ir motors, kas ir uz pusi mazāks, un apakšā ir kilometru ūdens. Lai gan mēs runājam, ka tas kilometru dziļums varbūt nav noteicošākais, jo pietiek ar 10 metriem. Bet, nu, sajūtas nebija ļoti omulīgas. Pie tam bija nakts, nevienam nebija lukturīša, un ezerā peld ļoti daudz baļķu.